Un vēl jaunums Latvijas televīzijā tapis vēl nebijis projekts seriāls jauniešiem. Tā nosaukums 16+, un stāsts ir par vidusskolēniem. Tā kā seriāla mērķa auditorija ir jauni cilvēki, vispirms tas būs skatāms sociālajos tīklos, bet ar laiku to varēs redzēt arī Latvijas televīzijas ēterā vairāk stāsta Linda Bērs. Tas ir par draudzību, jauniešiem, viņu problēmām un sevis meklēšanu. Tā par jaunā seriāla būtību saka tā veidotāja un aktieri. Viens ir skaidrs, Latvijas televīzijai šis projekts ir kas nebijis. Mēs ļoti ceram, ka jauni cilvēki šo projektu novērtēs. Tas tiešām ir pirmais un tāds unikāls veids, kā liela mediju runā ar jaunu auditoriju. Līdz šim nekas tāds Latvijā nav bijis, lai gan pasaulē jauniešu seriāla izveide ir ļoti populārs formāts. Par seriāla ideju un tā scenāriju rūpējās Artis Dobrovoļskis un Osvalds Zebris. Projekta sākumposmā veidotas pat jauniešu fokus grupas, lai sarunās ar viņiem saprastu, kas viņus pa īstam interesē. Ar to arī šis žandrs, teiksim, mani piesaisti ar to, ka jauniešiem tā dzīve ir, vismaz man tā liekas tāda spilgtāka un vēl ir ļoti lielas ekspektācijas un zināms maksimālisms, ko, man liekas, ir interesanti arī stāstīt tādā seriāla formā. Man šī ir interesanti padomāt par to posmu cilvēku mūžā, kad viņš vairs nav bērns un viņš vēl īsti nav pieaugušais. Un man šī tā, ka tas ir tas brīdis, kad tas viņa es, katram mums ir kaut kāds savs es, ir visvairāk apdraudēts. Scenārijā Osvalds Zebris uzsvēris cilvēku individualitātes saglabāšanu. Taču savu redzējumu darbā paudis arī režisors, kas scenāriju pārvērtis vizuālos tēlos. Tie cilvēki, kuriem 15 gadu, viņi ir tik ļoti savādāk nekā mēs. Viņi domā pilnīgi savādāk, viņi iepazīstās savādāk. Viņi ir tā kā no Marsa. Man liekas, jebkurš vidējs Japānis vai Norvēģis ir daudz līdzīgāks mums nekā viņi. Režisors atzīst, ka šis viņam ir viens no mīļākajiem darbiem. Filmēšana norisinājās reālā vidē, skolās un dzīvokļos. Sižetā runāts par dažādām problēmām – jauniešu attiecībām ar vienaudžiem un citu paaudžu cilvēkiem, narkotiku alkohola lietošanu, seksuālu pieredzi, problēmām, kas saistītas ar sociālo tīklu lietošanu. Lomās iejutās jaunieši bez profesionālas filmēšanās pieredzes. Man ļoti patīk epizodes visas, kurās esmu redzama kopā ar Baibu Broku, kas attāla manu mammu. Jo man tāda liekas, tāds mīļas epizodes priekš manis. Man varonu sauc Pauls Ziediņš, viņš ir ļoti introverts zēns, kurš ir ieķēries savā bērnības draudzenē un dar visādas lietas pret savu gribu un iziet cauri smagam emocionālam ceļojumam. Pieļauju, ka ne tikai šis arī jauniešiem, bet arī vecākiem cilvēkiem. Tīri redzēt, kāds ir no jauniešu skatu punktu, varbūt kas arī mūsdienās notiek jauniešiem, kas varbūt atšķirās no viņu posma, laika posma, un mazliet arī padomāt varbūt par saviem bērniem, kā viņi jūtās, kas viņiem notiek. Viss, ko mēs varam darīt, ir cerēt, ka tas jauniešus uzrunās un viņi spēs identificēties ar kādu no šiem tēliem. Varbūt kāds skatīsies un sapratīs, jā, es īstenībā esmu Mārtiņš, vai es 11. Klasē būšu Mārtiņš. Un varbūt kāds sajūtīsies drošāks par sevi. Seriālam būs 11 sērijas un katra vidēja 12-13 minūtes gara. Informāciju par seriālu sociālajos medijos, YouTube, Facebook un Instagram varēs atrast jau no septembra sākuma, bet pirmās divas epizodes būs redzamas 21. septembrī. Linda Bērze, Otto Ailts, Nikita Aleksejevs, Olofs Perševits, Latvijas televīzija.